Tas ir diezgan interesants stāsts, bet pamata ideja ir, ka es dzirdēju, kā spēlē violu, tad, kad mums bija jāizvēlās instrumenti, jo es jau gāju sagatavošanas kursos Darzins skolā. Un bija jāizvēlās instruments, skolotājs teicināja, ka jau tā kā ļoti vēls ir un tā kā vajadzētu steidzami. Un tad es dzirdēju, kā viens no tagadējiem maniem klasesbiedriem spēlē. Un man ļoti patika, man tā skaņa likās viena no skaistākajām lietām pasaulē. Un tad es domāju, nu es šito gribu obligāti. Obligāti man šito vajag tagad. Ceru, ka es sevi pēc 10 gadiem tā teikt, redzēšu kādā joko orķestrī. Vēlams tādā, kur ir labu patīkamu kolektīvu, kur patīkamu sastrādāties un gribētu varbūt arī kaut kur paceļot un kādās koncertzālēs spēlēt un ar labiem diriģentiem, labiem solistiem. Tas būtu tā kā mans mērķis dzīvē, mans sapnis. Tieši kā tiešsaistes var paņemt, kad nav nepieciešams būt cilvēkam tiešām tev tūmā blakus, lai varētu saprast, ko vēlas. Un arī brīžiem, kad es jūtu, ka bija valodas barjera, ka viņš nespēja izdomāt vārdu pareizo, bet es sapratu, ko viņš domā. Un tas līdzīgi arī ar šo tiešsaistes ir, ka palīdzēt un mācīties var ļoti daudz dažādos veidos. Un ka īstenībā šitā bija ļoti, ļoti patīkama, kad bija tuvuma sajūta pārsteidzoši, es to nebiju gaidījis. Thank you.